Esiet sveicināti LR Telpus ēterā nedēļas svarīgāko notikumu apskats. Esmu Sintija Lukjanska un šodien programmā. Pārtrauc līgumu ar būvniekiem. Kas notiks ar Miera ielas rekonstrukciju un aizpilsētas parka labiekārtošanu? Latgales iedzīvotāji pieprasa atgriezt likvidētos autobusu reisus. Eiropas parlaments ir atbalstījis priekšlikumu atzīt ieguldījumus dabas gāzes un kodolenerģijas ražošanas projektos par atbilstošiem ilgspējīgai attīstībai. Mērķis ir novirzīt privātos ieguldījumus, lai palīdzētu Eiropas Savienībai sasniegt mērķi līdz 2050. Gadam panākt nulli siltumnīca efekta gāzu emisiju. Vides aizsardzības un organizācijas daži Eiropas Savienības likumdevēji ir kritizējuši priekšlikumu, sakot, ka tas ir nepamatoti atzīt fosilo un kodolenerģiju par zaļām un var palielināt Eiropas Savienības atkarību no energoresursu importa no Krievijas. Priekšlikuma iniciatori apgalvo, ka atteikšanās atzīt kodolenerģiju un dabas gāzi par ilgspējīgām radīs vēl lielāku enerģijas cenu kāpumu un apgrūtinās atteikšanos no ogļu uzimantošanas. Jaunie noteikumi ir automātiski stāsies spēkā no 2023. Gada, ja vien Eiropas Savienības dalību valstis tuvākajās nedēļās tos nenoraidīs. Sabiedriskais pasažieru transports šobrīd piedzīvo ne tos vieglākos laikus. Transporta uzņēmumi cīnās par katru klientu. Līdz šim tas nav izdevies. Potenciālie pasažieri joprojām dod priekšroku vieglajam transportam. Rezultātā samazinās pasažieru pārvadājumi, samazinās braucienu skaits, to starp Latgales reģionā. Plašāk par to mūsu kolēģi stāstā no Jēkabpils. Pirmo dienu Jēkabpils apkārtnē kursē jauni tikko ražoti autobusi. Turpmākos 10 gadus pasažierus pārvadās Siat Tucuma auto. To nosaka jaunais sabiedriskā transporta pakalpojuma līgums maršrutu tīklā Jēkabpils Preiļa Līvāni. Līgums saistībās ir rakstīts, ka visi jaunie autobusi izies uz līnijas. Līdz ar to šodien pirmā dienā Preiļos un Jēkabpilī iziet visi pilnīgi jaunie autobusi. Tur ir gan dīzeļu dzinēji, gan elektroautobusi un arī gāzes autobusi. Forši jauns autobusi, ko tur nekāda vaira nav. Apstākļi autobusā? Ļoti jauki, ventilācija, viss tā kā vajag. Līdz ar pārvadātāju maiņu pasažieriem pieejams lielāks komforts, arī biļešu cenas nav mainījušās, bet ir slēgta 19 līdzšinējie reisi dažādos maršrutos. Tas neapmierina iedzīvotājus, kuriem piemēram laukos ir kāda saimniecība, mazdārziņi un citas darīšanas. Tā ir cilvēku diskriminācija, jo laukos ir vēl citiem īpašumi, kapsētas jākop, bijušiem lauku cilvēkiem, transporta nav. Autotransporta direkcijā uzsver, ka reisu slēgšana bija paredzēta jaunajā sabiedriskā transporta pakalpojumu līgumā saistībā ar mazo pasažieru skaitu. Tomēr iedzīvotājiem ir iespēja vērsties direkcijā ar lūgumu atjaunot kādu no reisiem. Maršrutu tīkls nav akmenī kalts, ja, un to ir iespējams arī mainīt. Protams, būtu nepieciešams sagatavot iesniegumu, ja kāds no tiem reisiem būtu pasažieriem nepieciešams, ko mēs noteikti izvērtēsim. Ņemot vērā, ka Jēkabpils autobusu parks konkursā neuzvarēja, uzņēmumam nākas sašaurināt savu darbību. Šobrīd tas turpina sniegt sabiedriskā transporta pakalpojumus Jēkabpils pilsētā, tāpat uztur autoostas darbību un nodrošina remontdarbus. Turpinās darbinieku atlaišana, kopā paredzēts no darba atbrīvot 101 darbinieku. Darbinieku atlaišana mums ir paredzēta līdz 8. jūlijam, līdz ar to vēl viss nav apkopots, vēl visi darbinieki nav atlaisti, bet pilsētas maršrutu izpildē un neregulāro maršrutu izpildē darbinieku pietiek. Uzņēmumā uzsver, ka lielākā daļa nepaliek bez darba, bet gan pāriet strādāt uz Siat Tucuma auto, nodrošinot reģionālo reisu izpildi. Jūs arī pārgājāt no Jēkabpils autobusu Jā. Parka? Pārgāju. Un kā jūs apmierina apstākļi un tas kā jauni autobusi? Nu, pagaidām vēl grūti pateikt, bet labāk nekā veci bija. Kā pirmā diena? Ļoti labi. Siat Tucuma auto no Jēkabpils autobusu parka īrē gan teritoriju, kas nepieciešama darbības nodrošināšanai, gan biroja telpas. Savukārt Jēkabpils autobusu parks savus vecos autobusus, kas līdz šim nodrošināja reģionālo maršrutu izpildi, plāno pārdot izsolē.
Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Artūrs Toms Plešs lūgs paskaidrojums no Daugavpils mēra Andreja Elksniņa, kurš kopā ar mēra pirmo vietnieku Aleksēju Vasiļevu jūlijas sākumā apmeklēja Baltkrievijas Republikas ģenerāla konsulāta Daugavpilī rīkoto pasākumu viesnīcas Latgula restorānā. Savā Facebook lapā Plešs norādīja, ka Krievija katru dienu izmanto Baltkrievijas teritoriju, lai bombardētu Ukrainu un nogalinātu civiliedzīvotājus. Sadarbība ar šiem režīmiem nav iespējama, tas apdraud valsts drošību. Sacīja ministrs. Savukārt Andrejs Elksniņš sacīja, ka Baltkrievijas diplomātiskā pārstāvniecība Daugavpilī joprojām oficiāli darbojas un neskatoties uz jebkādiem paziņojumiem turpina pildīt savus pienākumus. Mērs piepilda, ka viņš labprāt ļoti apmeklē daudzus pasākumus, organizācijas un notikumus galvenokārt, lai rūpētos par iedzīvotāju interesēm. Valsts drošības dienests uzskata, ka pašreizējā ģeopolitiskajā situācijā Latvijas amatpersonu piedalīšanās agresoru valsts Krievijas un tās tuvākās sabiedrības Baltkrievijas rīkotajos pasākumos neatbilst Latvijas nacionālās drošības interesēm. Ceļu būvdarbi Daugavpilī ir pilnā sparā. Tiek remontēts segums uz vienības tilta, tiek veikti lāpīšanas un rekonstrukcijas projekti uz pilsētai īpaši svarīgiem ceļiem. Taču nevar apgalvot, ka viss norit bez kļūdām. Šonedēļ kļuva zināms, ka komunālā saimniecības pārvalde pārtrauks līgumu ar vienu no Daugavpils teritorijā strādājušiem būvuzņēmējiem. Plašāk par to turpinājumā. Daugavpilī pilnā sparā notiek ceļu remontdarbu sezona, tomēr ne viss norit gludi, tas nav bez nepatīkamiem pārsteigumiem. Pagājušajā nedēļā kļuva zināms, ka pilsētas domas komunālo pakalpojumu departaments vienpusēji pārtrauks līgumu ar būvniecības uzņēmumu DSM Meistari. Būvuzņēmējs bija pieprasījis par 170 tūkstošiem eiro lielāku cenu par veiktajiem darbiem. Pilsētas doma šo prasību neuzskata par pamatotu. Minētie trīs būvniecības projekti ir Miera ielas no Kaunas ielas līdz Dobeles ielai, Brjanskas ielas no Sēles ielas līdz Lielajai ielai un aizpilsētas parka labiekārtošana. Visus trīs projektus vajadzēja pabeigt jau pagājušā gada beigās, taču šis fakts netraucēja DSM meistari iesniegt domē pieteikumu papildu finansējumu saņemšanai. Starposma rezultāts ir līguma laušana, jauna konkursa izsludināšana un visticamāk celtniecības uzņēmuma pārsūdzēšana tiesā. Kā LRT Plus tiešraidē pastāstīja pilsētas mērs Andrejs Elksniņš, DSM meistari nevarēs piedalīties jaunajā iepirkumā. Taču kamēr dažos būvlaukumos valda klusums, Jutovkā, kur tiek īstenots ūdens apgādes un kanalizācijas tīklu būvniecības projekts, būvdarbi tuvojas noslēgumam. Parietka 900 tonnas. Aptuveni 900 tonnas asfalta tika noklāta otrā kārta. Pēdējās trīs kārtas darbinieki uzklās pirmdienas naktī. Projekts ir noslēguma posmā un jau notiek privātā sektora pieslēgšanas darbi centrālajai ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmai, un apkaimes iedzīvotājus gaida vēl daži projekti. Kā mēs redzam, strādnieki ir objektā un darbi ir uzsākuši. Protams, notiek diskusija ar iedzīvotājiem panākt vienošanās, ka tiks izveidots jauns trotuārs Lielajā ielā, kur notiek cits projekts. Netālu no veikala Top Dome plāno pārņemt tur esošās teritorijas. Esam ieplānojuši autostāvvietu, tiks izveidota piebrauktuve pie baznīcas. Tiks celbiekārtots arī bērnu rotaļu laukums. Šie darbi būs kā godīga kompensācija iedzīvotājiem no domes puses. Šobrīd finiša taisnē ir arī motoru ielas rekonstrukcijas darbi posmā no Bērzu ielas līdz Vaļņu ielai. Līdz šim paveikto darbu apjoms ir 70%. Paredzams, ka Sijā Binderis pabeigs būvdarbus līdz šā gada 30. novembrim. Pirmo reizi šogad Latvijā konstatēts Āfrikas cūku mēra uzliesmojums kādā cūku novietnē Rudbāžu pagastā Kuldīgas novadā. Par to paziņoja pārtikas un veterinārais dienests. Lai likvidētu uzliesmojumu perēklu un nepieļautu slimības tālāku izplatīšanos, būs jālikvidē vairāk nekā 1500 cūkas. Vairāk par to turpinājumā. Pašlaik pārtikas un veterinārais dienas šajā Rudbāžu pagastā cūku novietnē veic slimības apkarošanas un ierobežošanas pasākums un epidemioloģisko izmeklēšanu. Ap Āfrikas cūku mēra skarto novietni noteikti karantīnas zona, 3 km radiusā aizsardzības zona, bet 10 km radiusā uzraudzības zona. Šajā teritorijā esošajās novietnēs PVD pastiprināti pārbaudīs cūku veselības stāvokli un biodrošības prasību ievērošanu. Aizliegts pārvietot cūkas no saimniecības uz saimniecību.
saimniecību, kur atrodas karantīnas zonā, kā arī izvest cūkas un cūguļu ārpus aizsardzības un uzraudzības zonām. PVD atgādina, lai pasargātu mājas cūkas no saslimšanas ar ACM un neizbēgamas no likvidēšanas, stingri jāievēro biodrošības pasākumi. Jānovērš tieši un netieši cūku kontakts ar savvaļas un klēnojošajiem dzīvniekiem, nedrīkst lietot tādus pakaišus, kuriem varētu būt piekļuvuši savvaļas dzīvnieki, cūkām nedrīkst izbrot virtuves atkritumus, zaļbarību arī pagalmos pļauto zāli, termiski neapstrādātus kartupeļus un citas lietas. Ūdeni dzīvnieku dzirdināšanai neņemt no atklātām ūdens tilpnēm. Apkopjot dzīvniekus jāizmanto tikai līdz šim darbam paredzēts apģērbs un apavi, kuri netiek velkāt ārpus novietnes. Pie ieejas novietnē jānodrošina apavu dezinfekcija, kā arī novietnē jāveic regulāri tīrīšanas un dezinfekcijas pasākumi. Rūpīgi jādezinficē novietnes teritorijā iebraucošie transportlīdzekļi. Ja cūkas izskatās neveselas, nekavējoties jāizsauc veterinārs ārsts. Meža cūkas rada lielāko draudu mājas cūku novietnēm. Tām ir raksturīga strauja populācijas atjaunošanās un ACM vīrusu laba izturība dabā veicina infekcijas izplatību jaunos meža cūku baros, kas kļūst par vīrusa rezervuāru dabā. Šogad ACM konstatēts vairāk kā 449 meža cūkām 24 Latvijas novados. Laika posmā no 20. jūnija līdz 1. jūlijam Latgales reģionā konstatēt vairāk nekā 20 Āfrikas cūku mēra gadījumi. Un programmas noslēgumā par laikapstākļiem. Laikapstākļus Latvijā šajā nedēļas nogalē noteiks zemes spiediena apgabals. Savukārt nākamajās nedēļas sākumā ieradīsies aktīvs ciklons, kas var izraisīt lietus un vēja pastiprināšanos. Tādējādi tuvākajās dienās Latvijā gaidāms īslaidzīgs lietus, savukārt citās dienās lokāli gaidāms intensīvāks lietus, kā arī pērkona negaiss. Sestdiena un svētdiena būs mākoņaina ar nelielām lietusgāzēm, vietām īslaidzīgi līs. Sestdien pūtīs dienvidrietumu vējš, savukārt svētdien būs vērojams vieglas mainīgs vējš. Gaisa temperatūra naktī pazemināsies līdz +8, +16 grādiem, bet dienā tā būs +18, +23 grādus. Pirmdien no dienvidu austrumiem tuvosies ciklons, kas Latvijai var atnest spēcīgas lietusgāzes un vēju. Nākamais ciklons var ierasties nedēļas otrajā pusē. Temperatūra būs aptuveni tāda pati kā šonedēļ. Ar to arī skan šīs nedēļas apskats uz tikšanos jau nākamnedēļ ar svarīgākajām ziņām nedēļas apskatā LRT+. Visu labu!